Tā, mēs esam atgriezušies pēc kafijas pauzes un turpinam mūsu darbu. Tātad turpmāk arī partneri tālāk stāstīs par saturu, jo, manuprāt, arī pirmā daļa bija ļoti interesanta un es klausos, ka daudziem dažādas idejas radās, ko varētu savos reģionos kādas pasākumus piedāvāt. Tad es kā nākamo nekavēsimies vēl vien nelielu piezīmi tiem, kas šeit ir uz vietas. Ja kāds nav parakstījies reģistrācijas lapā, tad lūgums ir to izdarīt. Jo tad attiecīgs arī šo e-pastiņu izmantošu tālākai saziņai ar jums par aktivitātēm. Un kā nākamo runātāju es aicinu Kristapu Auzānu Twinnings. Paldies. Labdien visiem, kamēr Diāna uzliekšu sākšanāt. Man sauc Kristaps Auzāns, e-twinning projekta koordinātors Latvijā. Un es iedošu mazu divu minūšu īso piču par to, kas īsti ir e-twinnings. Kā tāds un pēc tam pastāstīšu, kāds mums būs digitālās nedēļas aktivitātes, kas būs divas. Un principā tā lielā būtība pavisam vienkārši. E-twinnings ir, jūs redzējāt tikko UNESCO pētījumu par pedagogu, par skolēnu internetu izmantošanu un tā tālāk. Un e-twinnings ir tā iestāde Latvijā, kas cenšas panākt, lai arī pedagogu zināšanas tā sprauga starp skolēniem un skolotēm nav tik liela. Tā, man diemžēl šitas nestrādā. Problēma atrisināt. Un tad, kas ir e-twinnings? Es atbildēšu trijos jautājumos ļoti vienkārši. Tā ir ļoti liela Eiropas skola kopiena, skolotāja kopiena, kur skolotāji ir iesaistījušies no visas Eiropas 42 valstīm. Un ko viņi tur dara? Viņi veido virtuālās sadarbības projekts. Numur viens, piemēram, ja es esmu skolotājs no Bauskas, un mums kolēģi ir skolotāji no Francijas, mēs varam veidot savā starpā projektu, kur sadarbojas mūsu skolēni. Pēc tam ir ļoti daudz dažādas mācības skolotājiem par IKT prasmēm pārsvarā, kas gan tiešsaistē, gan arī klātienē. Un tā ir vieta, kur cilvēki var atrast sadarbības partnerus no visas Eiropas priekš dažādiem projektiem, tā starpā Eiropas Erasmus Plus, Nord Plus un tā tālāk. Un aktuāli tas ir pirmskolām, vispārējās izglītības skolām, arodskolām, arī bibliotekāriem, direktoriem un kopumā 42 valsts un iesaistīšanās vienkārši. Reģistrējas portālā e-twinning.net. Tā visa skola darbība notiek četrās platformās. Ir divas informatīvās, e-twinning.net un e-twinning.lv. E-twinning.net ir Eiropas līmeņa informatīvā platforma. Jums vairāk interesē e-twinning.lv, kas ir Latvijas līmeņa informatīvā platforma, kur arī var atrast visu informāciju, kas šeit notiek. Pēc tam, ka skolotāji ir uzzinājuši vajadzīgo, viņi var izmantot divas citas platformas, kas ir jau darba platformas. Pirmā no tām ir e-twinning live, kas lielos vilcienos ir sociālais tīkls priekš skolotājiem, tā kā draugiem LV vai Facebooks, ar atšķirību, kad tur tiek ievērot reģistrēšanās kritērija un mazi bērni zem 13 gadu vecuma tur nevar reģistrēties, bet tikai skolotāji. Un tas tā ir vieta, kur skolotāji meklē savus kolēģus, partnerus projektiem un tā tālāk. Un otra vieta ir TwinSpace, kas ir vieta, kur tiek veikti šie te mācību projekti, kur tiek projekti administrēti, likt iekšā un tiek pielikt dažādas ziņas. Tā ir droša vide, droša vieta, kur tiek tikai skolotāji, skolēni, un tur droši var darboties. Divi slaidi par skaitļiem, stāstīšu, kas notiek mums aktivitātēs. Tātad Eiropā ir vairāk kā pusi miljonu skolotāji, reģistrējušies 189 tūkstoši skolas, un kopā ir izveidot 70 tūkstoši projekti. Statistika ir no trešdienas šonadēļ. Latvijā ir 5,5 tūkstoši skolotāji, 5699, ir 1105 skolas un kopā veikti 2763 projekti 10 gadu laikā. Nu lūk, bet digitālajā nedēļā, priecīgi, mēs esam ļoti priecīgi par šo iespēju, jo kuro gadu mēs mēģinām palaist kādu jaunu traku ideju. Digitālajā nedēļā pagājušajā gadā mums bija sadarbība Balti 3D, mēs skolotēm taisījām mācības, kur viņi printēja ar 3D printeriem, visu modeliem paši arī printēja visas lietas. Šogad mums ir cits virziens, mums būs divu līmeņu mācības, viens būs internacionāls un tiešsaistē, un sākšu ar tām. Un internacionālās tiešsaistes mācības būs sadarbības mācības starp Latvijas un Polijas pedagogiem. Ļoti vienkārši tas būs mācības tiešsaistē divas dienas. Sāksim mēs digitālajā nedēļā 20. martā.
Otrā mācību daļa būs 27. martā. Paredzētais pedagogs skaits, kas piedalīsies, ir 30 līdz 50 pedagogi. Tas notiks tiešsaistē, un, protams, par mācībām būs iespējams iegūt arī 6 stundu apliecību skolotājiem, kas ir oficiāli certificēta. Nu, lūk, šī mācībām, jo skolotāji projām var pieteikties līdz pat marta sākumam, es tagad precīzi nepateikšu, man liekas, 11. martam, un šeit ir šī informācija ir aktuāla visiem tiem skolotājiem, kas vēl arī daudz neko nezin, kas meklējas savu potenciāls projektu partners un rada sevi vēlmi sadarboties. Kāpēc? Sadarbība ar polijas skolotājiem divu iemeslu dēļ. Pirmais ir fleksibilitāte. Polijas skolotāji ļoti daudz var arī pārslēgties uz krievu valodu, ja nepieciešams sadarboties. Otrais ir, pēc mūsu pieredzes novērojam, ka polijas skolotāji ļoti apzinīgi un uzcītīgi un daudz tādā veidā arī vedo labākus projektu partners. Nu, lūk, tā ir pirmā mūsu aktualitāte digitālajā nedēļā, kas ir starptautiskā, otrā aktualitāte būs nacionālā, un tas ir etniskās mācības klātienē, kas ir paredzēts no 21. līdz 23. martam un notiek sadarbībā ar Microsoft. Un tas ir mācības par Minecraftu, kur mēs šogad atlicīsim 24 skolotājs no 12 Latvijas izglītības iestādēm ar domu, ka šīm mācībām ierodās skolotāji komanda, divi cilvēki, no kuriem viens skolotājs ir ar IT uz tu, otrs ir kā sanāk. Iespējams uz jūs, iespējams arī uz tu. Bet vienam jābūt skolā no skolas kolēģim tādam, kurš var palīdzēt un vilkt to visu procesu. Mācības notiks praktiski, 3 dienas. Kā jūs minēju, uz vietas šeit Rīgā, reģionāliem mēs mēģināsim pēc iespējas arī skatīties tā, lai mums ir maksimāli daudz visi reģioni, tā kā būsim ļoti priecīgi, ja vairāk cilvēku pieteiksies no dažādiem Latvijas reģioniem. Ir mācībām nepieciešams būs skolotājiem savus dators, kāpēc? Tāpēc, ka ir krietni lielāka tendence, ka pēc tam iegūtās prasmes tiek izmantots, jo skolotājs strādā ar savu datoru, nevis ar datoru, kas ir uzinstalēts un tā tālāk, jo viņiem jau tas viss ir. Un pie tam mums ir paredzēts, ka tiem skolotājiem, kas pielīdzēs mācībās, būs arī Minecraft licences, kur viņi var izmantot arī droši tālāk darbojoties. Nu, lūk, tāpat tās divas pirmās dienas notiks tieši praktiskas mācīšanās par šo tēmu padziļināt un arī par projektu būvēšanu, etuning projektu izmantošanu, selekšanu kopā ar Minecraft vidi. Pēc tam trešā dienā mēs paredzām tādu mazliet vairāk tā kā atvērto dienu, kur ir ieplānota, dotajā brīdī ir ieplānota arī debate. Debate par to, vai spēles skolā vaik, kur viena pusi to pārstāvies, otra pusi pārstāvies viedokli, kad spēles un skola nav savietojams viedokli, savietojams vienā telpā. Un būs arī projekta ideja prezentācija, kas ir atvērtā tipa, kur jebkurš cilvēks var ierakties un redzēt, ko var iemācīties divu dienu laikā. Un, protams, par mācībām ir oficiāls certifikāts par kursu pabeigšanu 24 stundas. Nu, lūk, tas arī būtu īsos vilcienos viss par mūsu aktivitātēm. Ja ir interese, noteikti skatieties mājaslapā vai arī rakstiet uz e-pastu info@etwinning.lv. Tāpat tās es uzkavēšos mazliet pēc šīm te prezentācijām pāris minūtes šeit, ja kādam interesē noteikti pienācija, mēs varam parunāties, jums iedošu savus kontaktus. Paldies liels, atpakaļ dividiens. Man Krista ir viens jautājums. Jā. Saka, kas ir Minecraft? Kas tā pa spēle? Ļoti labs jautājums. Minecraft principā ir virtuālās realitātes spēle, kur spēlētāji pieslēdzās serveriem noteiktam, viņi nonāk tādā kā absolūti alternatīvā pasaulē ar veselu kaudzi dažādu bloku. Sarkanu, zaļu un tā tālāk. Tu strādā pa zālīti un darbojas un taisa dažādas lietas. Piemēram, es vakardien biju vienās Minecraft mazās mācībās, kur skolotājs to bija viss sadalījuši, kur skolotājs to bija devis uzdevums, sadalījis matemātiku viņu mācījās. Tur viņu skolēni veidoja, vai bija kvadrāts uz zemes izlikts, un viņiem bija dažādas krāsas kvadrātu. Viņu uzdevums bija salikt maksimāli daudz iekšā kvadrātiņus te lielajā kvadrātā un aprēķināt laukumus. Tīri tehniski šeit ir iespējams uzbūvēt jebko. Ja jūs paskatīsieties Minecraft, jūs redzēsiet Taj Mahal, ļoti noteikti tur ir iespējams uzbūvēt Parīzes Eiffel toru un tā tālāk. Iedomājieties visvienkāršāko aprakstu, ka tie ir Lego klucīši, kas nav rokāmniekam, bet tie Lego klucīši, ko jūs cilvēciņš vai bars cilvēciņu liek virtuālā plaknē. Tā, vai vēl kādi jautājumi būtu?
Ok, paldies. Paldies. Nākamo es aicinātu no Latvijas zāļu reģistra Egitu Diuri. Labdien! Es esmu Egita Diuri no Zāļu valsts aģentūras un Zāļu valsts aģentūra otro gadu izmanto iespēju piedalīties varam rīkotajās aktivitātēs. Pagājušo gadu mēs bijām e-prasmju nedēļā. Šogad esam atnākuši arī uz reģionālo partneru tikšanos un es gribu šodien pastāstīt par to resursu, kas ir Zāļu valsts aģentūras rīcībā, kas ir mūsu vērtīgākais resurs un tas ir Latvijas zāļu reģistrs. Un Latvijas zāļu reģistrā ir iekļauta informācija par visām Latvijas republikā reģistrētām zālēm. Un zāles drīkst laist tirgu tikai tad, ja tās ir reģistrētas. Un lai rosinātu jums arī mazliet domāt par to, pašiem pie sevis pārdomāt, kur tad jūs iegūstat informāciju par zālēm. Protams, visuzticamākais avots ir ārsts, un to mēs atzīstam arī valsts iestādes, kā ārsts ir tas, pie kura pirmā vēršas pacienta, lai iegūtu informāciju par zālēm. Tad tā ir vēl aptieka pie farmaceita, tad draugu paziņu ieteikumi, reklāmas mēdījos, jo gandrīz katru vakaru mēs Latvijas televīzijā redzam ibumetīna reklāmas. Tad ir dažādas komersantu veidotas vietnes visas zāles, piemēram, un tur tā informācija savukārt ir savākta. Tur ir savākt informācija par dažādām zālēm, bet ne visa informācija būs tāda uzticama un pārbaudīta, kāda ir mūsu reģistrā. Un tas, ko es gribēju pēdējo norādīt, mūsu Latvijas zāļu reģistrs, mājas lapā zvāgo.lv, kur ir tātad pilna informācija. Kā meklēt informāciju par zālēm? Mūsu mājas lapā ir jāklikšķina uz reģistru, jāraksta iekšā zāļu nosaukums, uzreiz ierakstot vienu burtiņu, izkrītošā izvēlnē parādīsies jau priekšā teikšanas varianti. Un attiecīgi var atrast meklēto, spiest tālāk meklēt reģistrā un atvērsies plaša informācija par zālēm. Tā kā šī ir publiska datubāze, to izmanto gan ārsti, gan farmaceiti, un mēs arvien vairāk arī aicinām pacientus to izmantot, jo mūsdienās informatīvā telpa ir pārpildīta, un izmantojot Google, mēs, protams, varam ierakstīt sev nepieciešamo zāļu nosaukumu un atrast informāciju. Tomēr es aicinātu biežāk uzticēties tādiem pārbaudītiem avotiem. Un tagad es pastāstīšu par četriem scenārijiem, ko tad tieši var atrast mūsu mājas lapā. Mums ir tāds banerīts pārbaudu zāļu cenu šeit, kur var atrast zāļu cenas. Un zāļu cenas valstī mums ir reglamentētas, tās nedrīkst pārsniegt noteiktu limitu. Tad ražotājs var uzlikt savu cenu, bet aptiekas lieltirgotavs piecenojumi ir noteikti ministru kabineta noteikumos, un tāpat arī PVN ir 12%. Un tātad šeit rakstot iekšā zāļu nosaukumu, jūs atradīsiet to cenu, maksimālo cenu, par kādu zāles drīkst tirgot, un šo te cenu nevajadzētu pārsniegt aptiekam. Otrs scenārijs, ko mums var atrast, ko mūsu mājaslapā var atrast, ir, ko darīt, ja piemirsies, kā lietot zāles, un ja zāļu lietošanas instrukcija ir nejauši izmesta, tad šeit jūs redzat tādu skatu no tās informācijas, kas atveras, kad jūs esat meklējuši zāles, un tur mazi Word dokumentiņi ir lietošanas instrukcija un zāļu apraksts. Un šeit arī ir redzama tātad tā cena, šeit faktiski ir redzama visa informācija, kas ir pieejama reģistrā. Un var lejuplādēt lietošanas instrukcijas vairākas reizes, ja jums ir piemirsies, kā zāles lietot. Trešais scenārijs, tātad kā nepārmaksāt par zālēm. Ar šo te virsrakstu es pieteicu savu prezentāciju. Pagājušā gadā Zāļu valsts aģentūra kopā ar sabiedrisko organizāciju Veselības projektu Latvijai organizēja kampaņu, kā nepārmaksāt par zālēm, un stāstījām par tādām lietām, ka tirgu ir oriģinālās zāles un ģenēriskās. Oriģinālās zāles ir no jauna izgudrotas zāles, piereģistrētas, un
faktiski tie ir, tās ir inovatīvas zāles, un 10 gadus zālēm ir patenta aizsardzības laiks, un kad tas laiks ir pagājis, arī citi ražotāji pēc tādas receptes, kā šīm te zālēm var ražot savas zāles, attiecīgi ar saviem nosaukumiem. Un šis te piemērs, kas mums pagājušā gadā bija uz plakāta, kur atšķirība ir eiro 60 un 10,39, tas ir piemērs no reālas dzīves. Un tātad tās oriģinālās zāles joprojām maksā tie 10 eiro, bet ir 10 gadu patenta aizsardzības periods pagājis, un tirgo nāk citi ražotāji ar to pašu recepti, ražo zāles ar tādu pašu aktīvo vielu, un tās ir krietni lētākas. Un tātad apakšējā attēlā var redzēt, ka tā aktīvā viela ir parasti rakstīta zem zāļu nosaukuma slīprakstā. Un ceturtais scenārijs ir par to, ka zāles, kā zāles pirkt internetā. Ir tā, ka Latvijā arī jau ir tiešsaistes aptiekas. Latvijā ir 7 šādas aptiekas, un Latvijā tikai bezrecepšu zāles var pārdot internetā. Un Eiropas Savienībā ir radīta tāda vienota atpazīšanas zīme online aptiekām, lai novērstu to, ka negodīgi komersanti tirgo jebko. Un tad, ja jūs meklējat zāles internetā, jūs uzdurāties interneta aptiekai, tad vienmēr vajadzētu pārliecināties, vai tur ir tāds logo, vai tur ir tāda zīmīta katrā dalība valstī ar savu karodziņu. Spiediet šeit, lai pārliecinātos, vai šī tīmekļa vietne darbojas likumīgi. Un klikšinot uz šo logo, jūs aiziesiet uz attiecīgās dalību valsts regulatoro iestādi, kur būs publicēts saraksts ar licencētām aptiekām, kurām ir tiesības šī zāles tirgot. Varbūt, ja es varu palūgt atvērt šo saiti pēdējo, un tas arī būs tas, ar ko es gribēju šodien beigt, un es esmu atvērta. Jeb kādiem sadarbības piedāvājumiem, mums konkrētu plānu digitālajā nedēļā vēl nav, bet mēs labprāt aizbrauktu pie kāda no reģionāliem partneriem un izstāstītu jau daudz plašāk par šīm te iespējām. Nav. Skaņas nav. Šis ir par interneta aptiekām. Un tie skaitļi tiešām ir iespaidīgi. Citās dalību valstīs būs šis te karodziņš, tur Lietuvā būs Lietuvas karodziņš, Igaunijā Igaunijas karodziņš, un tā jūs varat pārliecināties, ka tā ir legāla vietne. Savukārt, uztura bagātinātājs un dažādas pārtikas piedevas nav jāreģistrē, un tās var drošāk tirgot. Paldies! Paldies! Un kā nākamo es aicinātu no valsts ieņēmuma dienesta, es atvainojos no patenta valdes sabiedrē, no patenta valdes Dāci Būšu. Būs, no valsts ieņēmuma dienesta arī būs. Labdien, es esmu Dāci Būša, kā jūs redzat, no patenta valdes. Un iepriekšējā prezentācijā jūs jau dzirdējāt tādu terminu kā patents. Nu lūk, un lai jūs saprastu, kādā sakarā mēs esam šeit un ko mēs jums gribam pastāstīt, es pastāstīšu vispirms, ko dara patenta valde, kāds ir galvenās funkcijas. Tātad reģistrēt rūpnieciskā īpašuma objektus, veicināt izpratni par rūpnieciskā īpašuma aizsardzību un stiprināt tā vērtību, veikt Latvijas saistošu starptautiskos līgumos paredzētās valsts, rūpnieciskā īpašuma iestādes funkcijas un sniegt informācijas pakalpojumus rūpnieciskā intelekta īpašuma jomā, kā arī veidot specializētu informācijas krājumu. Lūk, jūs pirmo reizi varbūt sastopaties ar patentu valdi kā tādu, pirmo reizi varbūt sastopaties ar jēdzienu rūpnieciskais īpašums, un te es jums parādīšu, ko nozīmē rūpnieciskais īpašums. Kā piemēru, mēs izspēlēsim, es parādu
vienu konkrētu objektu, tas ir mūsu pašu labi zināma lieta ikdienā, ko mēs lietojam, mobilais telefons, kuram ir iespēja darboties pateicoties ļoti daudziem ar patentu aizsargātiem tehniskiem risinājumiem. Preču zīmi jūs redzat, ja? Ābolītis un šis te iPhone, ja? Aizsarga apzīmēm, kas palīdz atšķirt vienu uzņēmumu preces un pakalpojumus no citiem. Un trešais moments, tas ir dizaina paraugs, kas aizsargā izstrādājumu ārējo izskatu. Nu, tas īsumā tas, ar ko patentu valde darbojās un kas ir viņas tā kā pāraudzībā un ko mēs darām ikdienā. Kāpēc būtu vērts aizsargāt vainu pat izgudrojumu vai preču zīmu vai dizainu paraugu, jo šeit ir redzamas tās tie iegūmi, kāda būtu jums, ja jūs to darītu. Respektīvi, jūs iegūt izņēmumu tiesības, jūs varētu iegūt atpazīstamību, protams, ka jūs varētu darboties un aicināt citus darboties ar godīgu konkurenci, un jūs varētu gūt arī maksimālus ienākumus. Un runājot tieši par e-pakalpojumiem, faktiski tie attiecās vairāk gan uz preču zīmēm un dizaina paraugiem, un te es parādīšu, kādi ir tie e-pakalpojumi principā. Tātad patentu valdē 15. Gadā mēs pabeidzām darbu pie preču zīmu dizaina parauga elektroniskās pieteikuma iesniegšanas sistēmas, un kopš 16. Gada ir tāda opcija, ka tiek piemērota 10% atlaide tiem pakalpojumiem, kas tiek apmaksāti uzreiz patentu valdes tiešais sistēmā. Restīt, tajā brīdī, ja jūs pārtrauksiet kādu iemeslu dēļ šo reģistrāciju, tie 10% jums zūd, tādas iespējas nepastāv, būs jāmaksā pilna summa. Nu, tā nav liela. Un 17. Gadā, tas ir pagājušā gadā, patentu valdē preču zīmu un dizaina paraugu uzkrāšanas aprites sistēma tika ieviesta, un kuru augstu vērtē Eiropas Savienības intelektuālā īpašuma birojas. Te būs nu, tāds ieskats, kā lai aizpildītu un iesniegto šo elektronisko pieteikumu, kā jebkurā situācijā līdzīgā iesniedzējuma ir izmantojot portālu Latvija.lv vai ar citiem autentifikācijas līdzekļiem ir jāreģistrējas. Runājot par apmaksas sistēmu, kas saistīta ar elektroniskiem pieteikumiem, šīs te četras bankas maksājumus jūs nevarēsiet veikt tad, ja jūs būsiet šo banku klienti. Bet viss augšā minētais attiecās uz to, kā varētu reģistrēt, veikt elektronisko pieteikumu. Kādi ir preču zīmju elektroniskie pakalpojumi? Tātad jūs varat pieteikt preču zīmi, atjaunot preču zīmes reģistrāciju, dzēst preču zīmes reģistrāciju, mainīt preču zīmes īpašnieka datus vai iesniegt iebildumu pret preču zīmes reģistrāciju. Un otra opcija, kas attiecās uz dizaina paraugu elektroniskiem pieteikumiem, tātad jūs varat pieteikt dizaina paraugu, atjaunot arī dizaina parauga reģistrāciju uz jaunu periodu, pēc dizaina parauga īpašnieka inicitīvas izslēgt dizaina paraugu no reģistra, kā arī mainīt dizaina parauga īpašnieka datus. Šeit ir redzams nu, tāda pavisam neliela statistika, kā mums gāja pagājušā gadā ar elektronisku pieteiktajiem dizaina paraugiem un preču zīmēm. Palielināties šim te elektroniski pieteiktajiem reģistrācijai, tā kā nu, mēs ceram, ka nu, neteiksim, ka ceram, bet nu, tā ir reālā dzīve, ka faktiski ir arī ļoti daudz cilvēku tādi, kas faktiski grib izmantot to konkrēto kontaktu ar cilvēku, lai varētu saprast, vai viņš
pareizi dara kaut ko, un, lai varētu veikt tādas darbības. Bet nu, elektroniski, jūs redzat, ir cipari pietiekoši lieli. Uzreiz es gribētu pateikt, te ir koordinātes. Runājot par rūpnieciskā īpašuma aizsardzību kā tādu, un ne tikai par minot šos elektroniskās pieteikuma iespējas, es rosinātu, lūgtu, izmantot jūsu kolēģus, draugus, uzņēmējus un visus tos, kas darbojas kaut kādā, nu, ir privātais biznesa vai savs uzņēmums, nekautrēties, rūpēties par savu rūpniecisko īpašumu un pirmkārt reģistrēt preču zīmes, jo tā jau tā ir tā lieta, ar ko jūs pasargāsiet sevi no kādām nevēlamām darbībām. Nu, tas ir tāds mans uzsaukums. Paldies jums! Paldies! Tagad gan valsts ieņēmuma dienests. Paldies! Sergei, tev instrumenti gaida. Sveiki! Tad es pārstāvu valsts ieņēmuma dienestu. Un es pastāstīšu par mūsu, varbūt, tā kā pasākumiem, kā teica iepriekš arī valsts zāļu aģentūra, arī mums nav īsti plānot pasākumi, bet, nu, es tā kā mazliet pastāstīšu. Tad mēs veicam pasākumus visa gada garumā, arī ārpus digitālās nedēļas ietvariem, un tā kā šīs ir mūsu galvenās mērķa auditorijas jau kuro gadu. Noteiktā sadarbība un tās ir pašvaldības. Bibliotekāri, kas ir ļoti forši partneri, un es arī personīgi pats braukāju pārsvarā pa visu Latviju un visām Latvijas bibliotekām. Es te pazīstam sejas arī redzu. Ļoti forši partneri, iesaku arī citiem partneriem tā kā paciemoties, jo bibliotekas, kā mēs zinām, jau ir tā kā neoficiāli. Tā kā neoficiāli daudzu pilsētu kultūras un finanšu centri arī daļēji un internetu centri. Tad valsts vienotie un pašvaldību klientu apkalpošanas centrie. Un viņu darbiniekiem mēs sniedzam šīs te konsultācijas un seminārus. Un tā varbūt jebkura iestāde, kura mūs uzaicina tā kā piedalīties kaut kādos savos pasākumos. Tad šogad mēs tā kā koncentrējamies uz mūsu pakalpojumu pieejamajiem datiem, un tā kā mūsu izvirzītie mērķi ir šī te lielāka vidē pakalpojuma atpazīstamība, mūsu paša administratīvās loga samazināšana, jo, kā mēs zinām, nu, ja cilvēks izmanto mūsu pakalpojumus un viņš dabūs savu visu to nepieciešamo informāciju, viņš arī nezvanīs mums un nerakstīs mūs. Paplašināt izpratne un lietošanu mūsu elektroniskajiem pakalpojumiem un administratās tā kā veicināt atgrieznisko saiti starp nodokļu maksātājiem un mums. Un, protams, EDS lietotāju pieaugums, jo EDS ir mūsu galvenais tā kā e-pakalpojums, ko mēs sniedzam. Tad tā kā ja mūs uzaicina uz to dalību, digitālās nedēļas ir arī digitālās nedēļas ietvaros, tad mūsu galvenās tā kā, nu, tēmas, par ko mēs stāstam, tad ir saziņa ar mums, tā kā, veicinot šo atgriezenīsko saiti, EDS lietotāju tiesību rediģēšanu un izmantošanu, un EDS maksājumu dokumentu kalendārs, kas ir tāds ļoti foršs jaunums, pārskatos pieejamie datu un to izmantošanu, un, nu, vispārīgi EDS jaunumi, šie ir tie jautājumi, par kuriem joprojām ļoti liela daļa cilvēku interesējās, jautā mums, un tad viņi ir pārsteigti, ka šie te pakalpojumi, šīs te iespējas ir pieejamas onlainā, nu, EDS sistēmā. Tad pārsvarā mēs piedalāmies tā kā semināros, nevalstisko organizāciju tā kā
nevalstiskā organizācija rīkotajās konferencēs, izstādēs. Jā, valsts jumdienas ir bieži viesas. Un, nu, ja mūs uzaicina kaut kādā pasākumā, tad mēs noteikti arī atbraucam. Kā, ja ir interese par EDS vai citiem vidu pakalpojumiem, tad jūs varat droši rakstīt un aicināt mūs. Jā, tad vai no man, vai uz mūsu oficiālo vidgo.lv e-pastu, vai arī ziņot par pārkāpumiem, arī varat droši rakstot uz pārkāpumu @vid.gov.lv. Tā kā, paldies. Paldies. Ir kaut kādi jautājumi? Nav, labi. Ejam tālāk. Paldies. Paldies. Nākamais aicinu uzņēmumu reģistru Eviju Īvtru. Labdien, man sauc Evija un es pārstāvu šodien uzņēmumu reģistru. Un es jums vēlos pastāstīt par rīkiem, kas ir pieejami uzņēmējiem un īstenībā ikvienam no jums, kas sniegs jums atbalstu iespējams darbā, iespējams vienkārši intereses pēc, lai noskaidrotu uzņēmēju darbības attīstību Latvijā. Un uzņēmumu reģistra mērķis digitālajā nedēļā ir stāstīt par rīkiem, un jo mums uzņēmumu reģistrām kopš 1. Februāra ir jauna tīmekļa vietne, un šie rīki ir bezmaksas pieejami mūsu tīmekļa vietnē un sniedz atbalstu ikdienas darbā. Tātad sāksim ar to, ka mums ir izveidots, es teiktu, plašas spektra meklētājs, kurā ievedot jums nepieciešamo informāciju, var iegūt informāciju, pieņemsim par kādu reģistrētu sabiedrību ar ierobežotu atbildību. Tātad pašā tīmekļa vietnes viducī ir šis rīks meklētājs. Un pieņemsim, jūs vēlaties uzzināt informāciju, kas, ko likums ļauj publicēt publiski šeit pat uz vietas. Tātad meklētājā ierakstiet, pieņemsim, CIA X vai CIA Y. Un šeit man kā piemērs ir parādīts CIA Saule S, ko es ierakstīju meklētājā. Un meklētājs uzreiz jums parāda pamata informāciju. Vai šis CIA mūsu valodā ikdienas tas saucas subjekts, vai viņš vispār ir darbojošs, vai viņš nav likvidēts, tiek publicēta arī informācija par uzņēmuma reģistrācijas numuru, kad šis uzņēmums ir reģistrēts, kurā reģistrā, un vai šim uzņēmumam ir kādi darbības ierobežojumi, vai ir iespējams pieteikta maksātnespēja, vai komercskīla tiek reģistrēta, un līdz ar to šādā veidā jūs varat pārbaudīt savus sadarbības partnerus, kas ir, ar ko jūs sadarbojaties, vai viņi ir drošs un uzticams sadarbības partneris. Tajā pašā laikā meklētājā jūs, ievedot šo uzņēmuma nosaukumu vai reģistrācijas numuru, varat iegūt informāciju par esošā uzņēmuma amatpersonām. Pieņemsim, pie jums atnāk uzņēmuma X pārstāvis un saka, ka esmu rīkoties spējīgs uzņēmuma vārdā. Un šajā situācijā jūs varat pārbaudīt, vai viņš ir amatpersona šajā uzņēmumā un vai tiešām tā ir taisnība. Un līdz ar to jūs varat ievadīt personas kodu, vai ārvalstniekiem tas ir dzimšanas datums, un pārbaudīt šo informāciju, vai attiecīgā persona tiešām ir tiesīga pārstāvēt attiecīgo uzņēmumu. Tālāk, tajā pašā meklētājā, kas ir tīmekļa vietnes sākumā, jūs varat noskaidrot, pārbaudīt juridisko adresi. Šobrīd diezgan populāri Latvijā izskan viedoklis par melno adrešu sarakstu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka vienā adresē tiek reģistrēti neskaitāmi
uzņēmumi, un iespējams, ka pats attiecīgā īpašuma īpašnieks nemaz nav informēts par šo ziņu. Tad pieņemsim ievadot adresi meklētājā. Šeit es kā piemēru ierakstīju Persas ielu 2. Meklētāja filtros uzliku atlasi adreses, un meklētājs parāda attiecīgi, kādi uzņēmumi ir reģistrēti konkrētajā adresē. Līdz ar to šādi jūs varat pārbaudīt, vai kāds nav negodprātīgi rīkojies, un situācijās, kad tiek konstatēts, ka jā, jūsu īpašuma adresē ir reģistrēts kāds uzņēmums nelikumīgi, tad, protams, par to ir jāinformē uzņēmuma reģistrs tālākai rīcībai. Vienlaikus jaunā tīmekļa vietne paredz iespēju iepazīties ar aktuālo statistiku, un šī statistika ļoti bieži jums, kā valsts un pašvaldības iestāžu darbiniekiem, ir vajadzīga, piemēram, uzzināt, nu, cik tad uzņēmumi darbojas jūsu konkrētajā novadā, pilsētā, reģionā. Tad šajā sakarā mēs varam izmantot statistiku arī pašā tīmekļa vietnes sākuma lapā ir iespēja izvēlēties sadaļu Es vēlos iepazīties ar statistiku, un statistika ir interaktīva, kas ļauj dažādi, es teiktu, spēlēties ar subjektiem, tas nozīmē, vai jūs izvēlaties individuālos komersantus, sabiedrības ar ierobežotām atbildībām, zemnieku saimniecības, un tad jūs varat noskaidrot, kādā attiecīgā laika periodā, kas ir reģistrēts, un attiecīgi šo informāciju jūs varat arī uzreiz savām vajadzībām lejupielādēt jums pieejamā formātā, kas nepieciešamā formātā, vai tas ir attēla formāts, vai tas ir Excel formāts, vai arī vienkārši informācijai uzreiz tā kā skatoties tiešsaistē. Tālāk, par ko es vēlos pastāstīt, kāds vēl ir Rīgas uzņēmumu reģistram, nu jau vairāk kā 4 gadus, tie ir atvērtie dati, un mūsu iestādes sakarā, kas tad ir tie atvērtie dati? Tā ir informācija par uzņēmumu reģistrā reģistrētajiem subjektiem. Tā ir pamatinformācija, ko ik viens var lejupielādēt mašīnlasāmā formātā vai arī Excel failā un veikt speciālo datu atlasi. Attiecīgi šie dati nesatura personas datus, bet pieņemsim, jūs varat izmantojot filtrus, uzzināt informāciju par pilno nosaukumu, reģistrācijas numuru, arī atlasīt konkrēto adrešu reģionu, par ko jūs vēlaties iegūt informāciju, laika periodu, kādā jūs par reģistrētajiem vai arī likvidētajiem subjektiem. Ko tas nozīmē? Pieņemsim jums kā pārstāvim no pilsētas, teiksim, no Liepājas, jūs vēlaties uzzināt, cik tad uzņēmumu ir reģistrēti 2017. Gadā. Tad jūs dodaties uz mūsu mājaslapu, atverot sadaļu atvērtie dati. Sākumā droši vien jūs ieraugot šo milzīgo, es teiktu, failu, droši vien nodomāsiet, kas tas ir, bet patiesībā izmantojot datu filtrus, tad jūs varat izvēlēties attiecīgo laika periodu, attiecīgi izvēlēties adreses, un kas jūs tieši interesē, vai tie ir komersanti, uzņēmumi, biedrības, un iegūt datus pat tiešo no iestādes, kas ir arī publiski pieejami ikvienam, un atsaukties uz šiem datiem, kas pārstāv arī tā kā uzņēmumu reģistru un ir aktuāli. Jāsaka, ka šie atvērtie dati, tā pozitīvā ziņa ir tāda, ka viņi aktualizējas reizi diennaktī, kas salīdzinot pat uz citu valstu pieredzēm, ka citās valstīs tie dati tiek atjaunoti pat reizi mēnesī, bet
mūsu situācijā tie tiek atjaunoti reizi diennaktī, un līdz ar to tie dati ir aktuāli. Un kas ir šie mūsu galvenie rīku izmantotāji? Tie ir, protams, ik viens uzņēmējs, kurš vēlas pārbaudīt tiešām savus sadarbības partnerus, valsts un pašvaldības iestādes, jo ar ko mēs saskaramies ļoti bieži, joprojām iestādes, veicot kaut vai iepirkumus vai izsolis, pieprasa pieņemsim kaut vai uzņēmuma reģistrācijas apliecību, bet patiesībā uzņēmuma reģistrs jau 4 gadus nepiedāvā šo opciju tā kā izsniegt reģistrācijas apliecību, bet patiesībā visus šos datus var pārbaudīt mājaslapā, un reģistrācijas apliecības izsniegšana ir vienkārši tāds administratīvais sloks gan pašam uzņēmējam, gan mums kā iestādē, jo ik viens to var pārbaudīt tiešsaistē, vai tiešām šāds uzņēmums pastāv. Ļoti bieži tie ir mediju pārstāvji, kuri interesējas tiešām par konkrētu reģionu, kāda ir šī tendence dibinot vai izslēdzot uzņēmumus, un, protams, ik viens interesants, kurš vēlas noskaidrot aktualitātes uzņēmēja darbības jomā. Tas, ko mēs piedāvājam digitālās nedēļas ietveros, mēs esam atvērti sadarbībai doties pie jums, uz kādu reģionu, un soli pa solim iziet šos rīkus, lai jūs turpmāk zinātu, ka informācija ir brīvi pieejama, bez maksas, un to var lietot ikdienas darbā. Ja jums ir kādi jautājumi, droši arī sazinieties ar mani, un tad mēģināsim kopā izdomāt šo mūsu aktivitāti digitālās nedēļas ietveros. Paldies! Paldies! Nākamais aicinu no Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras. Labdien visiem, kuri ir ieradušies klātienē. Sveiciens tiem, kas skatās tiešsaistē. Tas ir lielisks piemērs tam, ka mūsdienās bez digitālajām iespējām nekādi. Es esmu Eva Onzule, Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras sabiedrisko attiecību speciālista. Mums ir liels prieks atkal piedalīties šajā pasākumā, jo arī viens no mūsu mērķiem ir klientam ērti pieejami un saprotam pakalpojumi, kuri ir viņam pieejami arī interneta vidē. Uz šo brīdi VSA ir 41 pakalpojums. Kā jums šķiet, cik no tiem ir pieejami elektroniski šobrīd? Nu, tad paldies par minējumiem. Pareizā atbilde šobrīd 21. Manuprāt, diezgan daudz, bet ejiesim tālāk un mēģināsim paplašināt šo skaitu, palielināt šo skaitu. Ko tas nozīmē, ka viņi ir pieejami internetā? Tas nozīmē to, ka šobrīd, pat neizejot no mājām, mēs varam pieprasīt, piemēram, slimības pabalstu. Te arī attēlā redzams cilvēks sēž divānā, elektronisks ārsts ir noslēdzis slimības lapu un ir iespēja pieprasīt pabalstu elektroniski neizejot no mājām. Bet tomēr cilvēkiem, kuriem internets mājās nav pieejams, mūsu klienta apkalpošanas nodaļās ir iespējams ir uzstādīt tādi e-kioski un ir iespējams ierasties klātienē un aizpildīt šo iesniegumu arī pie mums. Klienta apkalpošanas konsultanti izstāstīs, kā to vislabāk izdarīt, ja ir kaut kāda nedrošība. To var darīt arī cilvēki, kuriem mājās internets ir pieejams, bet tomēr viņi nav droši, ka viņi pratīs to izdarīt. Lai gan es iedrošinu, tas nav sarežģīti. Tomēr var nākt uz nodaļu un izmantot šo e-kiosku un iesniegumu aizpildīt tur. Šie ir visi 21 elektroniskais pakalpojums, kas šobrīd ir pieejams. Nu, tie aktuālākie strādājošiem cilvēkiem ir jau slimības pabalsts, ko es pieminēju. Tāpat arī ar bērnu piedzimšanu saistītie pabalsti ir pieejami elektroniski, nav ar mazu bērniņu jāiet uz nodaļu, var mierīgi sēžot mājās.
to izdarīt. Un, jā, arī es iedrošinu jūs, tas ir ērti. Pati esmu pieprasījusi slimības pabalstu elektroniski pēc slimošanas, atgriezos darbā pirmajā dienā no rīta. Iegāju, aizpildīju, aizņēmu, tas man aptuveni nu, pāris minūtes. Un viss bija izdarīts un kārtībā. Šogad tā aktuālākā lieta ir tieši elektroniskie iesniegumi slimības pabalstiem. Tā kā no 1. janvāra ārsti izsniedz elektroniskās slimības lapas, tad arī cilvēki elektroniski pieprasa pabalstus. Nu, šī brīža rādītāji ir tādi, ka aizvien vairāk cilvēki, tie ir salikts pa nedēļām, un tā tendence ir tāda, ka ar katru nedēļu aizvien vairāk, aizvien lielāks procents no iesniegumiem tiek saņemti elektroniski. Lūk, te ir arī rakstīts, ka sestā nedēļa, pēdējā nedēļā īpatsvars pat ir bijis 54% ir bijuši elektroniskie iesniegumi. Tad runājot tieši par digitālo nedēļu, mūsu plāns ir vēl vairāk aktualizēt šos elektroniskos iesniegumus, iedrošināt cilvēkus, izmēģināt iesniegt iesniegumus elektroniski. Un šoreiz mēs koncentrējamies uz tieši slimības iesniegumiem un tādēļ esam ieplānojuši gan tepat Rīgā, gan arī reģionos apmeklēt ārstniecības iestādes, lai ārstus un citus ārstniecības iestāžu darbiniekus informētu par to kārtību, kā tad tas notiek. Arī ārpus digitālajām nedēļām mēs jau nodarbojamies ar informēšanu, esam sagatavojuši bukletiņus, kurus esam gan izplatām mūsu nodaļās, gan arī ārstniecības iestādēs, bet tomēr tieši šajā nedēļā vēl aktīvāk centīsimies izglītot cilvēkus. Un, protams, jā, arī mūsu nodaļās informēsim, aicināsim cilvēkus uz e-kioskiem izmēģināt aizpildīt iesniegumus tieši tur, nevis iesniegt papīra iesniegumus. Nu, šie ir tie bukletiņi, kas mums ir sagatavoti. Ja kādam ir neskaidrības, kā aizpildīt iesniegumu, tad viss ir paskaidrots. Un, Jā, paldies, tas no mums ir viss. Nākamreiz, kad gadīsies saslimt, atceraties, slimības pabalstu varam pieprasīt elektroniski. Paldies. Tad šī arī bija noslēdzošā pēdējā prezentācija. Pirmais, ko es vēlos pateikt pēc statistika, šīs dienas statistika, mēs dzirdējām šodien 17 prezentācijas. Un līdz ar to, protams, liels paldies partneriem, ka jūs atsaucāties, ka jūs atnācāt un izstāstījāt reģionāliem partneriem par saviem jaunumiem, e-iespējām, tendencēm un e-pakalpojumiem. Un pati personīgi es ieguvu daudz nedzirdētas informācijas priekš sevīm. Liekas, ka ikdienā man darbs saistās ar vidi, kur es dzirdu gan par citu iestāžu e-pakalpojumiem, un iespējām, bet tomēr atkal bija kaut kas jauns. Uzņēmu reģistru mājaslapu papētīšu, piemēram. Un tad bija tādas lietas, kuras es it kā zināju, bet, piemēram, Valsts zāļu aģentūra man atgādināja, jā, nu tiešām man tā instrukcija ir pazudusi, tad jāatcerās, ka ir iespēja izlasīt šo zāļu instrukciju mājaslapā. Paldies jums, reģionālie partneri, paldies tie, kas skatījāties, kas bijāt klātienē. Varam vēl, jau ir nepieciešams, pārunāt lietas ārpus tiešraides. Paldies!